Valsts galvenais kontrolieris Raitis Černais turpmāk brauks ar vismodernāko un visdārgāko Volvo automašīnu. Tā nav nekāda kaprīze vai ierēdnieciskā patvaļa. Tas ir ārstu ieteikums. Pēc 4 gadu ciešanām Černaja kungs atzinās, ka līdzšinējā automobīlī viņam visu laiku daudzījusies galva pret mašīnas grieztiem. Arī viņa šoferis apstiprināja, ka bieži vien braucot pa bedrainākiem ceļiem, Černaja kungs no gūtajiem triecieniem epizodiski pat zaudējis samaņu. Tik gan garīga un fiziskā spēka bija nepieciešams, lai pēc tam turpinātu valstiski svarīgu darbu kontrolējamos objektos. Tiklīdz Černaja kungs izrakstīsies no traumatoloģijas slimnīcas, tā viņu jau pie pašiem vārtiem sagaidīs jaunais, ērtais auto. Tādus pašus auto saņēmuši arī Rīgas domnieki. Zviedri paši šo Volvo modeli devējot par 21. Gadsimta auto. Tajā ir mobilais telefons, radio, kompaktdisku atskaņotājs, automātiskais klimata uzturētājs. Visas labierīcības ir ļoti ērtas. Pat liela auguma cilvēku sēdu stāvoklī tās var lietot, nedauzot galvu pret griestiem. Ērts auto šodien vairs nav problēma nekāda auguma cilvēkiem.